Lietuviešu autoru Jurgis Viles un Linas Itagaki grāmata Sibīrijas haiku guvusi milzīgus panākumus ne tikai Lietuvā. Tā tulkota vairākās valodās un šogad, pateicoties apgāde Liels un Mass vēlmē pievērsties vēstures tematikas atspoguļošanai bērnu literatūrā, iekarojusi arī Latviju. Viena lieta ir deklarēt, ka mums vajag dalīties ar bērniem savos vēstures stāstos, lai viņi neizaugs par zombijiem un vispār saprast, no kurienes visām lietām kājas augi. Bet tas ir kaut kā jārealizē. Un literatūra bez šaubām ir viens no tiem veidiem, grāmatas ir viens no tiem veidiem, kā to var īstenot. Lietuviešu rakstniece Jurga Vile sen vēlējusies grāmatā aprakstīt savu tēvu piedzīvoto Sibīrijā, bet būtiska nozīme bijusi stāstu formas izvēlē. Spēcīgi bijusi vēlme uzrakstīt tieši grāmatu bērniem. Sadarbībā ar ilustrātori Lina Itagaki skarbais tēvu bērnības stāsts pārtapa komiksā Sibīrijas haiku. Vienmēr esmu vēlējusies, lai gaisma un cerība caurvītu arī dzīves smagākos posmus. Kad man piedzima bērni, meklēju veidu, kā izstāstīt viņiem vectēvu piedzīvoto Sibīrijā. Tas nenācās viegli. Meklēju veidu, kā viņus ieinteresēt. Tā arī radās ideja par komiksu. Es arī nevēlējos, lai viss izskatās pārāk drūmi. Vēlējos vairāk gaismas un krāsas. Lūk, arī puikam mati ir koši dzelteni, un šī gaisma caurvī visas grāmatas ilustrācijas. Īpaši cieši sadarbība ar autoriem bijusi grāmatas tulkotāja latviešu valodā Dacei Meijerei, jo komiks, jeb grafiskā romāna formāts, nosaka īpašas ierobežojumus tulkojumā. Tieši apjoma dēļ bieži nāks mainīt tekstu, pārveidot joks, tur ir joks, tur ir vārdu spēles, tur ir citāti no dziesmām, tautas dziesmām, ko jebkurš lietuvietis atpazīst. Latviski ir jāizdomā kaut kas cits. Rakstnieka Jāņa Baltvilka balvu nominācijās bērnu un jauniešu literatūra, grāmatu māksla un debī bērnu literatūrā un grāmatu mākslā šovakar pasniegs jau 16. reizi. Līga Gaigala un Mārtiņš Šalmis un Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.